Valsts budžetā lielāko daļu ieņēmumu veido iedzīvotāju nomaksātie nodokļi. Tādēļ ik viens no mums vistiešākajā mērā ir atbildīgs par valsts labklājību. Un izvēloties nodokļus nemaksāt, paģēram zemāku dzīves līmeni. Proti, jo lielāks ēnu ekonomikas īpatsvars, jo mazāk naudas nonāk valsts budžetā. Un pētnieki lēš, ka Latvijā ik gadu tie ir 2,2 līdz 2,5 miljārdi eiro, kas iet secen valsts makam. Diemžēl pie lielas ēnu ekonomikas tas ir sarežģīti piesaistīt ārvalstu investīcijas, tas ir sarežģīti dabūt finansējumu uzņēmējdarbībai, un tas ir sarežģīti, protams, arī no tā, cik tad mums ir reāli nauda valsts kasē, lai jūs saprotat, reāli tā nauda ekonomikā ir. Un cilvēku reālā labklājība, ne visu, bet vidēji, arī augu. Atbilstoši Stokholmas ekonomikas augstskolas Rīgā ēnu ekonomikas indeksa aprēķiniem, kas tiek veikti Baltijas valstīs kopš 2009. Gada, ēnu ekonomikas aplēses Latvijā pērn bija 26,5% no iekšzemes koprodukta. Lietuva ēnu ekonomikas apjomziņā ir tikai nedaudz labākā situācijā. Igaunijā rādītāji ir ievērojami labāki. Un tas ir viens no iemesliem, ir efektīvs viddarbs, vienkārša nodokļu sistēma un... Es domāju, ka tas ir tas pareizais ceļš ejams. Ne ar lielāku resursu, vismaz sākotnēji, bet ar efektīvāku resursu izmantošanu viņi spējuši panākt to ekonomikas atrāvienu. Tā skaitā arī ēnu ekonomikas mazināšanas jomā tā ir man tā diezgan liela pārliecība. Un nevienmēr augstākas nodokļu likmes garantē lielākus nodokļu ienākumus. Iespējams, vairāk iedzīvotāji izvēlētos piedalīties budžeta veidošanā, ja kopējais nodokļu sloks būtu tieši pretēji – zemāks. Tas savukārt nozīmē, jo vairāk nodokļu maksātāju un mazāka ēnu ekonomika, jo augstāks labklājības līmenis valstī kopumā. Aploksņa auga šobrīd ir lielākā problēma, un samazinoties nodokļiem, tas ir ļoti loģiski. Nu, kad cilvēki savā būtībā ir godīgi, viņi godprātīgi, un kad viņi vēlas samaksāt tos nodokļus. Bet nu, ir slieksnis, kad tie kļūst pārāk augsti, tad arī cilvēki sāk domāt par kaut kādām alternatīvām variācijām. Iedzīvotāju nodokļu morāles paaugstināšanu kā vienu no svarīgākajiem ēnu ekonomikas apkarošanas instrumentiem saskata arī sociologs Andris Saulītis, kurš šo jautājumu vētīs Finanšu ministrijas uzdevumā. 2020. Gadā aptuveni trešdaļa Latvijas iedzīvotāju uzskatīja, ka ir pilnībā nepieņemami, pilnībā vai daļēji nedeklarēt savus ienākumus. Šis rādītājs nav slikts, tomēr gada laikā piedzīvots ievērojams iedzīvotāju morāles kritums. Proti 2019. Gadā pirms COVID-19 pandēmijas tā uzskatīja 42% aptaujāto. Tā pamata problēma jau ir viena. Tu neizstāvēsi blakus katram nodokļu nemaksātājam. Un bieži vien tu pat nezini, vai šis tiešām cilvēks maksā vai nemaksā nodokļus, kas rada vēl lielākas sekas. Jā, nu gadījumā šis cilvēks tomēr ir godprātīgs un visu izdarījis, bet tomēr viņam ir bijusi pārbaude, jo tu pati pārbaude jau rada to negatīvo fonu. Un līdz ar to ir tā pamata problēma, ka mēs runājam par ierobežošanu, nevis par kaut kādu veicināšanu. Pētnieki secinājuši, piektā daļa iedzīvotāji uzskata, ka valsts neko nedara cilvēka labā, tādēļ viņiem nav vēlmes maksāt nodokļus. Šis ir viens no galvenajiem iemesliem, kādai sabiedrība būtu nevis jākontrolē, bet gan jāinformē par nodokļu maksāšanas būtību. Taču politiķu sadzirdēti pētnieki nejūtas. Ēnu ekonomikas ierobežošanas plānā 2024. un 2027. Gadam viņu rekomendācijas nav iekļautas. Es redzu, ka tas ir tāds deķis, kas ir salipināts no vairākām daļām, kur nav tāds nu, uzstādījums, kas tad ir tas mūsu tas pamatpunkts. Un tie visi punkti man vairāk izskatās, ka šobrīd ir iekļauti plānā, ir tāda, ka mēs tiešām zinām, ka mēs to izdarīsim, bet es neredzu tādu politisku uzdrīkstēšanos, ka mēs mēģināsim panākt kaut ko. Tām piekrīt arī profesors Sauka. Nav tā pirmā reize, kad ir ieteikumi, par ko pat ir valsts maksājusi, vai tā ir produktivitāte, vai tā ir ēnu ekonomika, vai tā ir nezinu, kaut kāda konkrēta nozara specifiski jautājumi, kur kā zināšanas pietiek, bet mēs neredzam to īstenot. Un tā lielā, tas lielās jautājums, vismaz man, ko es patreiz uzdodu, ir kā to mainīt. Danuta Juste, Mikola Bastanžījevs, Ins Ivans, Latvijas televīzija.